NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrs Rīgā svinīgi atklāts, bet ēka vēl joprojām nav nodota eksploatācijā. Kā tas varētu notikt, arī nav zināms. Kā skaidro amatpersonas atklāšanas ceremonija sarīko 20. augustā, jo tā bijusi vienīgā diena, kad uzaicinātie viesi varēja ierasties. Tā kā ēka un apkārtējā teritorija nebija pieņemta eksploatācijā, prezidenti un ģenerāļi šampanieti faktiski malkoja būvobjektā. Tema turpina Judīte Čunka. Kopā ar Latvijas prezidentu arī Lietuvas prezidente, Igaunijas ārlietu ministra un ASV senatori. Visi kopīgi pārgriež lenti un NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrs pasludināts par atklātu. Tas notiek 20. augustā, kad ēka Kalnciem ielā vēl nav pieņemta eksploatācijā. 10. augustā Rīgas būvvalde saņēma apliecinājumu, ka ēka gatava nodošana eksploatācijā, bet tā kā nebija iesniegta visa vajadzīgā dokumentācija, nams aizvien vēl nav pieņemts eksploatācijā. Galvenais būvdarba veicējs ir atbildīgs par to, lai nepiederošas personas konkrētajā būvobjektā neiekļūtu, ņemot vērā, ka ēka nav nodota eksploatācijā, tad šis objekts vēl ir vienskaitās būvobjekts, taču atbilstoši ministru kabineta noteikumiem ir pieļaujama nepiederošu personu iekļūšana objektā, ja viņam tiek izsniegtas apmeklētāja apliecības. Taču pirms atklāšanas pasākuma vismaz žurnālistus neviens nebrīdināja, ka objekts vēl nav nodots eksploatācijā. Kā atzīst Būvniecības valsts kontrolas birojā, ko izveidoja pēc Zoltūdas traģēdijas, atrodoties būvlaukumā, riski ir vienmēr. Galvenais, lai cilvēki par to zinātu. Darba aizsardzības koordinators no savas puses ir atbildīgs par to, lai tiktu izvērtēti, kādi ir attiecīgie riski, kas pastāv šiem cilvēkiem, kas atrodas būvlaukumā. Ja? Un atkarībā no šiem riskiem, šiem cilvēkiem jābūt pirmkārtām par šiem riskiem informētiem, un viņiem jābūt arī aprīkotiem attiecīgiem aizsardzības līdzekļiem. Kā uzsver NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra pārstāve, atļauja rīkot pasākumu bijusi. Inaugurācija notika pagalmā, nevis sēkā. Mēs ievērojām visas nepieciešamās drošības prasības. Ēkā, nu, jūs arī paši bijāt no Latvijas televīzijas klāt, un ēkā neviens netika ielaists. Būvniecība ēkā bija pabeigta, pašlaik norisinās darbs ar dokumentu nokārtošanu Rīgas būvvaldē. Mēs visu šo pasākumu sākām plānot apmēram pusgadu iepriekš, un būvniecības process tika uzsākts pēc vecā būvniecības likuma, bet pabeigts pēc jaunā, līdz ar to dokumentu kārtošana notiek drusmi ilgāk. Ēkas pasūtītājs ir Valsts aizsardzības militāro objektu un iepirkumu centrs. Tur saka, atklāšanas pasākums saskaņots ar būvu kompāniju. Tik ievērot visi drošības pasākumi un nekādas briesmas nevienam nedraudējam. Tas, ka netika brīdināts īpaši par to, ka šis vēl ir būvu objekts, jā, tā noteikti bija kļūda. Jā. Bet drošības pasākumi visi tika ievērot. NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrs no aizsardzības ministrijas uz renovēto ēku pārvāksies tuvāko mēnešu laikā. Remonts un iekārtošana atbilstoši NATO drošības standartiem izmaksās 3 miljonus eiro. Judīte Čunka, Diāna Haduļina, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.